Re, viss ēters ir te! Mēs braucām pa zaķi ar sabiedrisko transportu un klausījāmies mingus, katrs no vienas austiņas. Mēs braucām pa zaķi, kamēr es bastoju savu pirmo sesiju, lekcijas, eksāmenus. Atzījotais un literatūras pētnieks Ivars Šteinbergs lasa rindas no sava dzejas krājuma Jaunība. Tas balstās autora atmiņās, pie kurām atgriezties pieticis laiku un iespēju pandēmijas apstākļos. Es par to sāku rakstīt, un tas saslēdzās ar jau senāku vēlmi satapināt kaut kā, nu, garās formas tekstus. Un es sapratu, ka man ir jāraksta garās formas dzejoļi, kas balstās atmiņās, kuras es tad transformēju, pārveidoju un izmantoju kā teksta jēlvielu. Un tā arī tapa trīs cikli, kas saistīti ar jaunības pieredzi. Pirmā nodaļa tematiski veltīta radošām ambīcijām, proti stāsts ir par rokgrupu, kas satiekas, iedzer alu. Otrā nodaļa ir veltīta, nu, draudzībai, mājas sajūtai, piederības sajūtai un vēsta par diviem draugiem, kas stopē cauri Eiropai. Nu, un trešā nodaļa ir tāds dzejprozas cikls, kas saistās ar attiecībām, intimitātes meklējumiem, mīlestību un tam līdzīgi. Ivars Šteinbergs kā literatūras pētnieks katru no sadaļām raksta savā stilā. Turklāt autors izmanto atsauces, sasauces un intertekstualitāti ar tekstiem, kas bijuši nozīmīgi jaunībā. Pirmajā tekstā es, piemēram, stilizēju, un tur ir ņemts šai gadījumā, piemēram, no Homēra eposiem. Un līdz ar to tā forma tad ir arī tāda, kas spēlējas ar heksametru, un man šķita ļoti stilīgi un smieklīgi pielikt klāt arī rindu numuriņus. Vai, piemēram, otrajā krājuma daļā dadaisma klasiķa Hugo Ballas palvas cienīgas rindas. Labdien! Vai mēs varētu uzpīpēt ar jums dinamītas tienīšus kā cigārus? Vai mēs varētu kopā ar jums pārģērbties par kentauru? Klabdien! Vai mēs drīkstētu krabždien, iedod cepumus šņabdien, aba, laba, naba, daba, diena, nakts? Šis ir otrais Ivara Šteinberga dzeju krājums. Pirmais ar nosaukumu Strops iznāca pirms diviem gadiem un pērn ieguva dzejas dienu balvu un Ojāra vāciešu prēmiju. Ļaks sprauslā šļakta un ar šņeku. Jānis Lācis, Ivo Veiss, Latvijas televīzija. Neviena mašīna nestājas.